Re, viss ēters ir te! Smaga kāja izraisa nāvi, nespied gāzi grīdā. Ar šādu uzsaukumu un aicinājumu nu jau nedēļu turpinās ceļu satiksmes drošības direkcijas kampaņa. Vai šis vēstījums sasniedz autovadītājus un pārkāpumu skaits samazinās? Lai to noskaidrot, kolēģis Ģirds Svirbulis devās reidā kopā ar ceļu policistiem. Kampaņas smagā kāja ietvaros valsts policija šonadēļ pievērš pastiprinātu uzmanību tieši atļautā ātruma ievērošanai. Vai arī autovadītāji ir pamanījuši šo kampaņu un varbūt sākuši braukt prātīgāk? Par to pārliecināsimies toņi dodoties reidā kopā ar policistiem. Pirmo pārkāpēju mūsu netraferētā ekipāža pieķer uz Liepājas šosejas, tikai dažu kilometru attālumā no vietas, kur jūlijas sākumā notika traģiskā autoavārija. Par attiecīgo pārkāpumu jums paredzēts 40 eiro naudas sots. Tā kā jums pārkāpumu gadu laikā nav bijuši, savu vainu atzīstat, nožēlojat, jums ir piemērots atbrīvošana nosacīta no soda samaksas. Ja? Tas ir uz pusi, bet ar vienu nosacījumu jāsmaksā 15 dienu laikā. Pēc brīža vēl viens steidzīgais autovadītājs uz Jūrmalas šosejas aiztraucas garām ar gandrīz 130 km stundā, vietā, kur maksimālais atļautais ātrums ir tikai 90 km stundā. Gadās tā bieži pārsniegt vai kaut kas steidzies? Vajag ne, no rītiem steidzos. Uz darbu, jā? Nu jā, aizvedām mašīnu uz remontu, tagad jābrauc ar... Mēs esam maziņo vēl līdzi. Nu jā, mums jāsteidzās. Par kampaņu smagā kāja Artūrs nav dzirdējis. Viņaprāt, policijai būtu jāpievērš lielāku uzmanību ne tikai ātrumu pārsniedzējiem, bet arī pārāk lēni braucošajiem, jo viņi kavējot satiksmi un provocējot citus uz apdzīšanu. Es uzskatu, ka smagās kājas rodās, kad trešajām joslām brauc daudz lēnākas mašīnas un neiekļaujas plūsmā. Ir jāsāk apdzīt vēl kaut kas. Ja visi brauktu smuki pa joslām un neaizņemtu trešās, otrās joslas, tad daudz mazāk būtu smago kāju. Kopumā šī gada pirmajos 7 mēnešos valsts policija fiksējusi vairāk nekā 37 tūkstošus ātrumu pārsniegšanas gadījumu. Šajā skaitā nav iekļauti fotoradaru fiksētie pārkāpumi, taču policisti ikdienas darbā novērojuši, ka vismaz skriešanas ziņā autovadītāji kļuvuši prātīgāki. Braukšanas ātrumu pārkāpumi pēc manas pieredzes agrāk bija daudz vairāk nekā ir tagad, jo ir gan palielināti sodi, gan arī es domāju, ka kopumā vadītāju kultūra uzlabojās pamazām, bet no pārkāpumi tāpatās ir, negadījumi notiek un visiem ir jābūt uzmanīgiem. Šobrīd pieaug tāda veida pārkāpumi, kā viedierīču lietošana pie stūras un agresīva braukšana. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.